Re! Viss ēters ir te! Lai pastiprinātu patriotisku svētku sajūtu atzīmējot Latvijas dzimšanas dienu, daudzi labprāt izvēlas apmeklēt šajā laikā īpaši veidotus koncertus. Koncerta sērija, kas veltīta Latvijai, publiku priecē jau 14. Rudeņu. Programmā Mans zelts ir mana tauta šogad iekļautas dziesmas, kas gadu gaitā kļuvušas tautā iemīļotas un visiem atpazīstamas. Šoreiz gribējās iesaistot šos te mūsu dižgaru dzejnieku pašu ierunātos dzejoļus, kas ir kā tiltiņš starp dziesmām caur laikiem. Šī sajūta ir nepieciešama un katru gadu no jauna, pat ja mēs dziedātu viens un tās pašas dziesmas, tā svētku sajūta, tiek stiprināta vēl un vēlreiz. Raimonda Paula, Zigmāra Liepiņa, Imanta Kalniņa, Mārtiņa Brauna un Ulda Stabulnieka zināmākās melodijas koncertā izdziedāja Zigfrīds Muktu Pāvels, Dināra Rudāne, Anna Marija un Atis Ieviņš Jāņa Lūsēna instrumentālās grupas vadībā. Lai arī mūziķiem svētku laiks bieži vien ir tas darbīgākais, iespēju atzīmēt Latvijas dzimšanas dienu cenšas izmantot visi. 18. novembris man bija īpaši pirms 38 gadiem, jo es gaidīju nākam pasaulē savu dēlu. Un es ļoti cerēju, ka viņš trāpīs tieši uz 18. novembri, bet nu sanāca tā, ka viņš nāca pasaulē 17. novembrī, tā kā man ir dubulta svētki. Mēs tomēr savācamies kopā un parasti tas vēl ir iemesls, kad mēs varam satikties arī ar kaut kādiem radiniekiem, saviem tuvākajiem, kurus tā ikdienas steigā nesanāk varbūt satikt. Tas ir tāds labs iemesls svinēt visiem kopā Latvijas dzimšanas dienu. Tā vienalga ir darba diena, jo tas ir darbs ar sevi, darbs ar savu ģimeni, tas ir mācīt meitiņai, kas ir valsts svarīgie svētki, nodot šo svarīgo informāciju tālākām paudzēm. Un jebkurā gadījumā atbraucot mājās, svētku kūka tiek galdā likta. Mēs svinam kā lielus svētkus, klājam skaistu galdu, noformējam Latvijas karogu krāsās, iedzeram kādu glāzi, ēdam latvijas ēdienus, lepojamies ar to, ka mēs esam latvieši, ka mums ir sava valsts. Mūziķi ar svētku koncertu programmu Mans zelts ir mana tauta viesosies vēl Rēzeknē, Krustpilī, Liepājā un Valmīrā. Latviešu skaistākās melodijas VF kultūras pilī klausījās arī Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.